No koku glābēju komandas, kurš ilgus gadus kopā ar mums mīļo dzejnieku Imantu Ziedoni ir meklējuši Latvijā diškokus, kurus viņš ir mērījis un aprakstījis, un mēs ļoti daudz zinām viņa darbus un viņa fotografijas. Lūdzu, Gunti, kur jūs esat? Lūdzu, jums vārds. Otrs viņa uzticamais palīgs ir Mārijs Zeltiņš. Un sakarā ar mūsu, diemžēl, iepavējušos programmas virzīšanu, tātad mēs atkāpjamies mazliet no programmas paredzētā laika, bet es jums daru zināmu, ka Gunta Zeniņš ir vienu stundu viņam ir atļauts, diemžēl, pie mazliet vairāk, bet tagad viena stunda, jo mums būs jāiet pusdienās, jo pusdienas mums ir paredzētas tepat tuvu, bet mums ir jābūt līdz trījiem kārtībā ar rīšanas lietām un jāiet ārā no kafēnīcas, jo tur nākošais pasākums, tur ir kāzu mielas, un tātad mēs redzam no pulksens diviem iesim pusdienās, nu katrā ziņā kundi stunda, un pēc tam mēs visi organizēti iesim, būs pavadonis un iesim pusdienās. Pēc tam organizēti tāksim akalāk. Ja es savā uzstāšanās kolēģi vārdā lūdzu tumsu šeit būšu mīnu kādā vietā lūdzu tumsu. Kur ir Gunārs? Gunārs, kā tur arā pušošu? Ar mikrofonu. Izslēgt sauli. Aizvērt lokus. Sauli nav izpējams. Tā. Tā. Man jāpiebils, ka mēs kā divi, tas ir ārkārtīgi labi, ka bija Māris, Zeltiņš. Mikrofonu vajadzētu. Tur runājiem. Es runājiem. Nomārējiem viņi ieliet, ja kodas tā tīk. Man vajadzēja tas piprāk tā runāt. Jā, man tuvāk. Tuvāk. Tātad Māris Zeltiņš ir mūsu dabas rentuma krātuves, viscentrīgākais fotogrāfs, vislabāk zinošākais diškokus un arī, protams, citus dabas pieminēkus. Viņam ir tūkstošies, varbūt, kad kādreiz pietosies pie miljona tās vērtības un ārkārtīgi labi sakārtotas. Bet lieta būs tāda, ka mēs kaut kā uzstāsimies tā kā dziedātāji unisonā vai disonansē. Jo, nu, lai es cik arī maz gulēju vienu naci, tur neko nevarēju līdzēt, to nevaru saskaņot to, ko es uzstāstīšu, un to, ko Māris rādīs. Tas nesakritīs, ar to jau jūs lūdzu rēķināties. Tūlīt, ka būs tums, tad būs labas bildes par latvisko ainavu. Bet kas tajā brīdī bildē būs, to jūs paturiet prātā, un tad, kad es pie tā tekstā nonākšu, tad tā armijā saliecīt kopā. Latviskā ir ainava. Vispirms būtu jāķeras pie definīcijas. Mēs varētu paņemt vienu žūstu papīru, kur būlās definēt ainavu, kas viņa tā bija. Es laikam tā nemaz netošos, jo tas ir gandrīz tā kā neiespēja, ka būlās visu, ko iekļaut iekšā. Es ainavu izsaku. Tātad izsaku pēc svešvārdu definīciju. Ainava ir plašs, tāls, skats. Varbūt nevienmēr arī atdāvis. Es domāju, tur tad tas ietrūst. Tad arī es atļaušos tātad man tā uzstāšanās. Tas, kas man būtu jums jāpastāst, ka latviska ainava ir skaistākā ainava Eiropā, ir
ticamumā augunos. Tur varētu vienam sienu lasīt lekciju citus, viss tad te būs pastāstīt. Tāpēc tiem indāriem varbūt vairāk emocionāli. Es tomēr nolasīšu to, ko es esmu uzrakstīt. Sākuma daļā tas gan nav īsti pareizi, kad iesāk ar lasīšanu. Mārķis rāda, es atveicu, ko viņš rāda Latvijas tos dišpokus. Jo Latvijā dišpokus vairāk, Latviskās ainavas sastāvdaļa ir Vinkumontais ceļš, Vinkloču upe, Vinkloču strauts, ar tīrumu ļaujas izlietas, veidolos, nevis taisni, šķautnaimi, šausmīgā plašumā, nebeidzamā garlaicībā. Latviskās ainavas būtiskā sastāvdaļa šodien ir dišpoka. Kā radās šis jēdziens un dišpoka pustība, dišpoka vēsture jau ir veselas stāsts divpauču garumā. Latviski tīrumi bija skaisti tāpēc, ka tie nebija grandiozi, tāpēc, ka tie nebija kolosāli un baigi lieli. Ne šokējoši, ne superīgi, bet latviešu tīrumu un pļāvs bija skaistis ar krūdzu lienu un kviešu un skatiņu rindām ar siena kubiņām vai ķirpām pļavās ar krūzganu bromeļu un balku aitiņu ganām mūkiem. Viss kā pašā dieva gleznā. Katrs mazais zemes stūrītis tika izkopts, un katrā lielākā tīrumā vai lielā tīruma malā skaistuma un sakariem ar debesīm tika atstāts augam kāds nākotnes dišpoks. Sēnes un aploki tika tarināti skaisti kā tautiski raksti, kāršu žodi, plūgu žodi, pat kapsētas latviešiem tika veidotas gaumīgas un skaistas kā dabas sastāvdē. Vēlāk revolucionārai padomi jaunatnī bija daudz, ko nopūlēties to laušanā. Imants Ziedonis ir teicis, latvieši ir kapu tauta, jo centīgi svētdienās gāja uz kapsētām ar spožām leitgatām. Dieva dotās latviskās ainavas bagātības. Ne jau latviets vien izteicīšu to jā ainavu, bet tas viss notika sadarbībā ar Dievu. Un ko tad Dievs mums bija devis? Pirms 10 līdz 20 gadu tūkstošiem atstātās ielejas ledāja pēdas, jā. Pauguri, gravas, dziļgravas, daudzas lielas un mazākas iepletas, kas pārvērtās par ezeriem, burviem, burviņiem, slīkšņām, mitrājiem, staignājiem, apariem. Ar burviņus un slīkšņu apariņus latviešu zemnieks prata iekomponēt savas saimniecības ainavā tā, ka tie bija skaisti kopskatā. Ledājas atstāja arī paugurus, kalnus, pauguru grēnes, zinatiskā valodā tie ir osi, drumbini, kēni, subpocielās vārdas, senlūpnes, senjelijas, laukatmeņu krāvu, laukatmeņu ir būtiski Latvijas ainavas sastāvdēļ. Ja nebūtu ledāja atmestu laukatmeņu, nebūtu kapsētām atmeņu, žogu, nebūtu krāšņa mūra ēku no plēstiem laukatmeņiem kā puķēm, nebūtu bruņinieku bildu, Latvija būtu nabadzīgāka bez dižakmeņiem un svētakmeņiem. Akmeņi ir, bija gan zemnieku nelaime, gan lielā vērtība, kad iemācījās tos izmantot un skaudīt. Latvijas skaistums un ainavas daudzveidības bagātība ir jūras krasts. 494 km garumā. Latvijas ainava bagātina upju, strautu un avotu.
plašais tīkls, kā dzīvības, asins vadi un kapilāri. Tagad zemes īpašnieki ar spēcīgas tehnikas palīdzību izrot tīkļus, kādreiz aizaugušu ezeriņu vietās, un zemes acis iemiercas par debesīm, un debesis atspūkļojas jaunajos ūdiņos. Tad latviskās ainavas rakstnieki pieminēsim, vai ne? Rakstnieki un attēlotāji. Vispirms, kas tātad ir mums Edvārds Virza savos Straumēnos. Tālāk es minēšu Jānis Jaunsudrabiņš abās grāmatās zaļā grāmatā, nevis pirms bija baltā grāmata, un tad zaļā grāmata. Un kad jau es biju liels cilvēks un pašu bērni, lasot zaļo grāmatu, nāca man bija Zraudīns, cik tas tālāk jaunākajiem, Ivans Ziedonis, ir mums ainavas apratnītājs Kurzemē, Kurzemītē, un grāmatā tik un tā par kolkos priekšsēdētāji pēļaunie. Kaut gan tagad tas kolkos ir tik labi, tie cilvēki mums dzīvojuši, ka visi tur, kur Imants Sirpons gāja, iestādīja mēs celas un atbrīvoja tieši kokus, tur nav norādes zīmes, tie koki atkal pa jaunie aizsākuši tādi piepildi. Un tā, es nepiesaukšu visu, bet Anna Brigade, Dievs tāda darbs, cik brīnišķīga formula. Tā varētu būt formulāri manai visai lekcijai. Un vēl es pieminēšu, nu jā, vēl Jānis akurātors, kalpocēna vasara, bet no latviskiem dzeņniekiem, jā, Vilis Kūdols, Vicis Bārda, un padomu laikā dzeņnieks prozā, man mīļākais, Alberts Cauna. Vispirms jau tā, tagad pa klasotājiem. Pavisam pieminot, cik Latvijais te pirēt, tad nosauktas ir pirmais, Indrītis Zeberiņš, tad Kūns, Veders, Jānis Rozentāls, fotogrāfi Jānis Talbergs, Leonis Palūdis, Mārs Kūnziņš. Bet visiem pāri, Valdemārs Upītis, kura bildes mēs šeit, te jau jūs redzējāt, jau Rozentāls pašlaik ir, bet tālāk mēs skatīsimies, ka mēs te teoriju vai korunāšos, ļoti daudz visas ir Valdemāra Upīša latviskās ainavas, kurš parāda tādi. Un man jūs pieminēt, vai ne, latviskās ainavas attēlotāji kino filmās. Tas ir Jānis Streļš, Limuzīns, Jāņa Nakts krāsā. Un Gunārs Reimanis savā darbā Puika. Kaut gan Puika, pret to ir man iebildumi, viņš nav tāds, kā attēlojies, diemžēl nav izdevies, kā Dabņa Jancis, bet ainavas tur ir skaistas, savukārt atkal piebildīšu to. Ne tādēļ, ka Jānis Streļš šeit no atnāc, bet tā filma, ko viņš par Rudolfu mantojumu tur taisīja kā pa latviešiem, tā latviskā ainavas vispār latviskā dzīvē ir tad pilnīgi neizpilsies. Vielākā lesnotāja fotogrāfa daļa savus darbus veido ierāmētā šaurībā, jo ir grūti, nedomājot, ka pēc tam nozirdās es paņemu, arī atrast lesnu, tu izpilsos latviskā ainā. Tas nemaz tā nav, ka mēs nonāksim. Tā bija pilnīgs izpratnes, kas latviskā ainā. Bet latviskā ainā nevar parādīt ierāmētu. Latvisku ainavu var saprast kopsadarīgā plašumā. Tāpēc es daru ainavu un tādu definēju. Tāls plašs skats. Mācinieki, it īpaši padomlaikos, ir centušies parādīt cilvēku darbus, bet es jums gribētu stāstot par latvisku ainavu parādīt Dieva darbus. Tā ar cilvēku rokām, bet Dievu darbus. Padomu fotogrāfu, acim redzot, nedrīkstēja attēlot zemnieku
viens sētas, vai viens sētas, atvietas, kas būtu vēl vērtīgāk un trakāk. Tad bija tagad latviskā aina vieta bojā. Tātad bojums, kad skatāmies, jābūt. Postaņaši. Cena aizauga ar krūmiem, strauta aizauga, avota aizauga, upītas un upes aizauga, pasmērtas dziļās kumšās ēnās. Ar ezara aizauga visapkārt krastam iepinas kā tādas slimnieki vecā tēva kažokā. Ainavas būt un ar saules būt. Un ar saules būt mazajos ezeros. Sākas un iet plašumā eitrofikācija. Tā jau sen jau sākas pagamlaikos, un tagad gal tikai pieņemās. Piemēram, Inzer, ezer, Salūstas rajonā. Tāds stāstāms piemēriņš. Tad, kad 78. gadā es visu atvināju vēl pie Alūstas dišpoku apsikošanai, protams, Ainavas iepazīšanai. Un pie Inzera krastiem, kas atrodas kalnos. Un diezgan liels ezers ir, un salas ir tādas aizsardzības komplekts, lai jau tad jau bija. Bet viņš nav baudāms, skatāms, viņu nevar nofotografēt, tāpēc, ka visi cauri tīrumas apar, bet krasta koki aizlietās stiepjas garmās, un es pilnīgi nosirds to ezeru. Tā nelaimēs visiem visām pumpēm uz strautiem, esam pilnīgā otrājā galībā, par ko jāaplūkojam vecās skatu kartiņas ar latviskām ainavām, īpaši kolumā ar upīšu, tad tur visa apkārtne ir daudz klajāk un gaišāk. No kalniem pavres pāles skati uz lauku sētām, ielejām, garām, virsmalām, koku puduriem, sīkiem, trautiem, visa apkārtnās priekšā aužas, kā brīnišķīga tautiska josta, kā tauta meitas gaidājumam, dēlam. Tēlam sirsnībā izrakstīts kredus. Viss tagad ir aizaudzis, krūmos un turpina aizaudzis. Daudzos vecajos turistu ceļušos Latvijas laikā un turistu ceļuši pārvēstiem padomu, padomu ceļuši to pašu, tad tur bija tā sacīts, no tādu un tādu kalnu, no tādas un tādas smilšakmiņa ieža paveres skaista ainava uz apkārtu, uz gaudus vai salats zilajām upļu piķiem. Nekas vairs nepaveres, jo padomu laikos tur varēja acis izbacīt. Padomu un jau sevišķi tagadēji ir Latvijas dabas aizsardzība un dabas aizsardzības likumi Latvijā ir lielākie dabas postītāji. Tā nav metafora, tā ir visbaldākā patiesība, tad es varētu pārēt jau pie stāstīm. Jo tagad nav mums dabas aizsardzība, tagad mums ir vides aizsardzība. Ja, šis izplēstais nosaukums, kas radies pārās Svangvīram, tas nav pie sirds tik tūsa. Un to, ko es pateicu, piemēram, tagad, ja es gribu apkot atbrīvot diškotus, to man neļauj dabas aizsardzība. Es varētu stāstīt konkrētus piemērus, kā tie koki diškotus. Ir kaut kāda, un kaut ko varētu iesaukt tā, labi, viens upes krastā bija Kaziņa Krusta priedri diškotus. Četrkārt vērtīgs koks, ja viņām bija kā īpatnējs koks, kā tores koks, un ne ar vienu, bet ar trijām torēm. Un katrā torē bija iegrēti arī maģiskās zīmes aizsardzības krusti. Un šiem te toru kokiem parasti no obligāti gandrīz nocirta galotne, jo koks tur noliek vājās. Galvotnes taugiņi jauts tālai ceļa malā un tā dievu, tā bērns vai eglis vai kas, un skots palika apakšā, jau bija puse, divas trešdaļas beigta, un
saka, ka jāatbrīvo avīze, Latvijas avīze, rīko tā vielu apgrāžu, aicina mani, lai es iemācu višķotu tos, nu, mēģinu. Es saku, bet es te visi ir tālu aizbrauksies, tur es visi sarunē, sarunāju no Dundagas skolas, ir pēdējās klases audzēt, ir motorzājums, pat laikam divi, bet jau priekš aizskrējuši ir no dabas aizsardzības pārvaldes, no šitās te sliteres, kas ir toreiz atlaikam jau bija atsnāma parka, un aprāta, nokrāsojuši tur. Mums tagad varētu strādāt pie šitiem prūmiņiem, kas ir tādi lāstas kā terestumā. Es jums saku, tos jau mums nevajag, tas ir tie apakšā, sen jau tie kopalas, tie jau nesniedzās, mums vajag tās vēlās eglas un tos mērķus, kuri guļus. Nē, es jums saku, bet jā, šī ir pācas upes iela jāizskatāja, tad jāizskatāja, visi to praktiski. Bet vai tad, kā šeit kaut vai nebūtu tas tiškoks, tad taču viena josta 50 metru platumā tikai pagātnā ainava. Tad tas ir, ko es runāju par Latvijas ainavas daudzvietības. Nē, nu beigās viņi nevar vairs par pretlācijas, bet mēs pārši izdarīsim. Pagāja gads, kad man ir izdarīts, es nākošais braucu ar Rīgu Pro, tā kā vienreiz gadā turpinīja man tas ieguvējumu tiškoku atbrīvošanas darbus, atbrīvot raķetu. Šie jau priekšā, zinu, ka es atvalkošu atomu neļāvu to izdarīt, bet raķeta, piemēram, nu, īstenībā jau pēc Jāņa Necesāla teiktājas kļūk ar tās pēc dižozolu atklājētu, bija vairāk kā 100 dižozolu, senieši ķūnīši, un tagad pēc maniem rakstiem paņem raķeta aizsardzībā, dabas aizsardzībā. Tagad tur ir veikts, ka nekas nav, tur vairs nav nekādas ļāvas, viss ir aizaudzis. Mēs bijām atspērti, šī aizgada uz gudenieku kadiķu audzes, kas ir brīnišķi, nu, protams, es ar to uzrakstīju atkal kādāju, tur ālā augradās. Tagad mēs ņemam gudenieku pārējus aizsardzībā. Es aizbraucu, nu, ne jau vairs tagad, bet pēc kaut kādu laiku aizbraucu, pārēju nokaltuši, tad, Ivans Dienās, kad braucām atbrīvot, jo tie koki, kas uzauga polīdziņiem, polīdzi traipus, bāzes vai kas neganās pie govis, nenovēja tos pārējos pēcus. Pārēju savu mazinā nevajag konkurēt ar pārējām vietniekiem. Tātad tie ieauga, tur ir salikti plakāti visus, tur ir apmetus un nav vairs. Tas pats notika visiem citiem pārējiem pieruniem. Ko darīt? Kā klāt Latvijas paņemot? Bet vēl es tagad, jā, mums vēl jāpasmu izrunāt, kas ir latviskā ainavas, tātad būtība elementa. Es nācu ar apgalvojumu latviskā ainava ir skaistākā ainava Eiropā. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir daudzveidīga. Tāpēc, ka Latvijas ainava ir daudzveidīga, bagāta ainava. Tā nav monotona. Vienveidīga, garlaicīga. Kāpēc? Tāpēc, ka Latvija ir visvairāk tiškoku. Kā citās valstīs. Daudz vairāk. Daudzreiz vairāk nekā citās. Bet, protams, es nedomāju tikai tiškoku. Tas ir virstalis, tas ir tas, ko tas mazā ainava. Jā, ir šī ainavas daudzveidība. Tad ir dabas daudzveidība. Viss uz sugu. Botānisku un zooloģisku un daudzveidību, kas ir milzīga vērtība Eiropai. Tāpēc, ka tagad pats galvenais sakāmies, ka latvieši zemnieki dzīvoja viens sētās atšķirībā no pārējiem austrumos, kur dzīvoja sāģās un Eiropā ciematos. Tomēr tur arī nebija tik duši cilvēki, varēja tā pastāvēts, es viens pats celšu. Un no tā mums izriet, tad mums ir sugu daudzveidības lielums, šis ainavas skaistums, mums ir bagātākā plašākais toponīma,
slāpes, tas ir mikrotoksīns. Jo tāpēc, ka mēs dzīvojam atsevišķi, tas ir vesela vērtība, par kuru vajadzētu stāstīt atsevišķi garu medicīnu, kas ir toponīma vērtība, cik ir šie skaisti mājvārdi, kas saglabājas. Bet katrai mājai gan bija pļavu stūru un upītas un avotu un pirmu vārdu. Tālāk mums ir latvieši tādi mīlēja, godināja īpaši redzos ozolus, kokus. Un tagad es viens vēl trakākais secinājums, tāpēc, ka es teicos, ka grūti tam laiku kontrolēt. Vēl jau gan arī, bet tāpēc, kāpēc, jā? Latvieši tādi, kāpēc mums ir tā bagātā kaina vienotā? Ārā tāpēc, un lielā mērā tāpēc, ka latvieši bija pakļauti, iekaroja Latviju vācieši, krustneši, kristieši. Vācu kultūra, kuru bagātākie latvieši zemnieki centās atarināt, stādīja alejas, stādīja kokus mājā, bērnam 500 pat stādīja kokus. Tādas vietas ir daudz, mēs zinām, kur ir iestādīti koti. Un tātad šie, man sarunā, kad viņi arī bija, ka kaut kā diezgan dīvaini, ka baltvācieši, es nepiekrītu, ka viņi sauc par vācu valodiem, tas ir pretī latviešu valodai. Labi, es tiekšu līdz galam, latviešu valoda lieto runā, tātad apzīmētājs pirms apzīmējumā vārdu. Mēs nesakām, vai mums būs jāpāriet un jāsaka pakaudas tiek, maizes viesti. Tātad mēs sakam, mēs neko sliktāk nesakam par Vāciju šiem. Bet mums valodā ir, un tas ir dīvaini, ka tad, un es nepiesaukšu cilvēkus vārdā, kas ir rakstījumi, tad jā, tas ir, nu, tas jau, tas ir, mēs tagad ir Vācu pauta, tāpēc Vācija šiem tas patīk. Bet galvenais bija dzīves veids. Māzi, sīķi, lauki, kurus apara ar artliem. Un viss galvenais iekļāva katru mazo šauro vietiņu, kur izpļāva katru mazo šauro vietiņu, kur auga zāle. Savukārt lielākās pļavās un ganībās un arī dīvumos ļāva augu atsevišķiem, lieliem kokiem, krūmiem, virstalām, šajā vietā dabas vērtības, tātad ir tās kūpja dīkļi. Nu, es braucu no Dobeles un skatos, ka patreiz vērtējums ir skaista, cik kā arī mīļieši līdz no Mainava, tur, kā Latvijas varēja pārmērst līdz no Mainava, tur ir virstalas, tur ir tātad latvieši, senās lielsainiecības, tur ir sagraupojas nav, bet ir iezīmē Diškovs, katrs Diškovs iezīmē bijušās mājas vietu, viņš jā, viņam centīgi saglabātu un norādītu zemalā viņam to māju nosauku, un Diškovs iegūst, vai tur Vēvera Dižols nos, tad ar saglabājas ar stoponīmas, mikrotoponīmas slānas, un bet ne tikai Diškoti, arī tajās vietās vēl ir daudz tā kā drupu paliekas, ir vecie bijušie dārzi, kur auga koki, tās ir tās zemnieku mājas. Un es domāju, braukums, labi, es redzu no viena punkta tajā posmā uz Dobeli var redzēt saskaitu kaut kādas 9 birstalas. Pie katras birstalas tad bija sava senā zemgaliešu sēta. Bet arī citi mazāti koki tuvi. Tur ir bijušas mājas. Tajā vietā, kur ir vērsē, piemēram, tur, kur atlicies tikai viens vērvera osols, tur bija 22 latviešu zemnieku sētas. Un es iedomājos, ka mēs bija skaistas. Katrīs sētē bija savu akalu, kādas varbūt 12 tēkas, varbūt 10
kūtiši, ķūriņši, pirts un kūtis, bet parasti kā tika atmestēt kādas divas vai trīs, kūvauri, zirgu stalis, pats pa sevi rīja, biedaras, bubens, aka spinta, un viss tas iekļāvās, un, protams, tas ganā pūks ar gotiņām, ģēriņiem, kurus mēs neredzam Jāņas treķi tajā, kur viņš ikā ir pacelt latviešu vēru rātu, cilvēlus tur vērtās visādi, bet viņam iznāca tāds ietrumiem, tāds, tāds grāvējs, vai ne. Nekur viena suņa nav, neviens šiet tur skrien, suņa nav, tas nav mēstas sendīgs nemātī. Viņas mēs no vezuma iekāpa pats iekšā, bet tātad neviens negrāja mēstas, vai es pēc savas darbs. Jā, un es domāju, ka latviešu zemnieks bija arī mākslinieks, savas zemes lielisks aina arhitekts. To apliecina fakts, kad sākas latviešu apmoda. Latviešiem tik daudz dzēnieku, man ir vienam citam dzēnieku un tik liels etnogrāfiskais tāds daudz dziesmu krājums un te tās skaistuma un ainavas izprašanas mīiedarbība. Kaimiņš iekop savu māju, ar viņa kaimiņš grib līdzināties. Un vēl par pēdējiem būtu vācieši iespēju. Tagad es aizstādēju alēju aizsardzību, jo mums jau zāģēja Draks, piemēram, es arī ministrs gribēju, ir nozāģējušas, vai tu skaitīt, jo latviskās ainavas sastādīja, kas minēja, ne tikai dišu kodi, bet tad pavējas. Nu, kā tad zemnieks iedomājās uz savā mājā stādīt pavējas vai ne? Un citas kūrus. Lūk, tad, kad es sacīju, ka latviešu man iznāca gandrīz strīt ar Lināru, ne, latviešiem nebija, nu, laikam jau nebija tā dziļākā senārē, tā sālējies bija, varbūt gātris, kas pašas pa sevi jauni, un tā, bet, piemēram, kā tas nebūtu, ja es tagad ierunājos, ka to vācu palpieši, bet palpācieši iespēju mužnieki, ļoti daudzi tiškoti būtiski sastāvēja dot mužnieku atstātību, un mužnieku pirmos atstāja, jaudzēja, lai stādīja, kā viņa diškokus dēja tagad 5, 6 metri mest, lai pirmais piemērs būtu, piemēram, ozola muiža. Nu, viņi, laikam, par ozoliem tagad laikos savs, no tās muižas vārdu baigās, kaut kā muižas vārdus ir, muiža ir latviskās cilvēks. Un tur bija, mēs vienā, tur divas dienas strādājām rata baiži, kā tur uzmējām tvienības. Tur bija rozolmežas dišlietu, milzīgu dišlietu alēja. Katrs kods bija dišpūks. Tas galvēja. Labi, padomu laikos ir kas. Tagad, pirms nedaudz gadiem, pieciem, brīvās skaistās Latvijas dabas sardi, tos nosalaģēja. Bet krūgus, kur nomāks aizsēma, piemēram, dišpūks, tos nedrīkst, ja es gribu. Protams, es varētu ņemt un stāstīt, cik jau no manam laikiem es plātīties varoņdarbiem. Jā, šeit būtu Raitis Valters, viņš amatsam. Vai tikai zāģēt un nevajag neko prasīt, iesniegt papīrus. Un tad tur vienlaika gribēja apspriesties, tie bija vēl manam laikiem. Eniņam atļaut, dot kaut kādu izņēmu, ka viņš drīkst tos kokus saprast. Atbrīvot koku tainā un tāpat kādā. Ziedlots, kā ziedlots strādāja, ja nonāka bija ziedlots. Viņš, piemēram, iet viela tautsnieku grupa sēlijā. Viņš, piemēram, mēs atbraucām un ziedlots teica, tā, šajā šito centru nos, to atstāja, šitos atbrīvojam. Protams, bija jau savs motorsādes, jau to likt pēc trešā un otro gadu. Tad, kad tas bija izdarīts, tad ieradās, protams, arī mežsardz, mežsins,
kad viņš mēģina caurus un pierakstīja. Notik viss tas otrā. Nu, protams, viņš kas ietlāca par reku. Šī ainā ir Grišāna barona cimtajās mājā, tur, kur cienīs Grišānas barons. Mēs fotografējamies pie Grišāna dižo zola. Tur arī pie viena liela dižo zola, kas tā bija Vai, nu, no, jākomentē. Tas ir Andris Lapiņš ar Zigurdu Vidiņu strādā ķeipenis pilskalnā strādājiem. Tad jau vēl nebija pie motorsāri. Tā bija tātad Slapiņa nošāra Zigurdu Vidiņš, bija blakus palika dzīves. Tā. Ja es stāstītu, cik es ar vienu zāļu, es atceros, Patīk, ka tas uzbrotas skatus piemēram. Mēs iebraucam vēlas ūdens, jau novembris, dišbrieni. Jau mūs jau zāja apakšie zāja klaus, jo dišbrot jau ir tie, ka tāda selekcija, viņi izplēšās ozoli, arī ņemsim tā dižozolis. Tie nav lielākie koti, tie ir reznākie koti, vai dublāti. Dižozola garums 18, 20, tukai jau ir 20, pārni 24 metri. Un tagad, kā aug pie jauniem, kaut kā jau šķipat ievas, diškoks ir ozolis, ir slinks, viņš ir stiprs, viņš šitā izpēc svarus, un viņam nav jāpumpē, tur tā, ziniet, kā jāsteigās augšies tāds, lai varības jūs saules tie iegūma un tas. Un viņam atcerā, tā ir tā jāpumpē. Tagad, kā augšies arī mokos, mokos tālākies arī, To mēs visi zinām, un kaut kādi meža, mēs nesaukšu pie vārda, bioloģijas doktori, tak vajag tos kokus, kā tu tas diškoks viens pats augs, tad skaitais viens, tur piesaukas liktā nosīmē, es nezinu, ja laikam kaut ko vērot, tur pilsbības, ka jāstāda citi koki klāt pie tā ozola, bet es tad redz, ka aug, un kā tāda, es tīrumi ir pilni. Viņš saka, jā, bet pie vienu tur nevar aptapesnēties un kaut ko tur izgudro kāds tur. Nu jā, un tad vēl pa tā muižnieku, pa muižām pie pieniem, un redziet, kad mēs neieskatījies, tas pats sēļas ozols, kas ir, gan sēļas ozols, tas arī viņš šādi, tad es gribēju runāt, kaimas ozols, kas tagad ir pārsniecis 10 metri, Protams, no maniem pētījiem es atklāju, ka šiem koki visi ir divreiz, trīsreiz jaunāki, nekā to iedomājas līdz šim. Un seņiši tur upurē, kaut ko izdomā, kaut kādas tur fantāzijas. Tas tā ir bija muiša, tā tur muišā nāca pie, vai pie sējas, tas augu muicas parkā, vai pie kaimes ozloka. Un arī kaimes tā muiša, kas ir, tā ir apkārtnē tur bija, Daudzi diškoki bija, un es ceru, ka tā arī ir, un tad, kad iedalīja jaunu saimniecību, kad iedalīja tam saimniekam tika Kaivis Ozols, viņš savu māju pasaules un seņš ir tāpēc, ka vecis Ozols. Nu, tad tu secināji leģendi, ka tu zelta mūziņas apakšā, un tādā veidā es tagad ar manā galvā tāds jauns pagrieziens, Tagad tas tikā latvijas, tikā redz latvieši, jo mūžu zemes sadalīja un ar visiem ozoliem, papatiem, daudziem, katram zemniekam, citu, nu tādu to diškoku jau kaut ko. Redziet, piemēram, vēlas iespējīgākā mūža, unguru mūža, kur ir, kad es mērīju, tas bija, kur ziedlāts imants sāka savu diškoku atbrīvošanas veidu 76. Gadā. Tur ir 44 diškokus kādā kvadrāt kilometrā. Tad bija viņa bija zemes. Un tad man teica, tas vecs vīrs, mums tagad saimnieks, kuram tagad bija tie dižozoli. Es saku, vai kā viņš tur cīnījās ar tiem ozoliem. Ozoļiem nevarēja tik resni ciet. Tad viņš tur kaut kur rāpās un tos zarus viņiem, jo viņam ir saimnieku. Tas tātad ir. Tagad jau saka, es nezinu, es negribēju pat moderns, bet Latvija bija jau
saglabājis visas tās daudzās. Mums tās viņas ir poļi, vācieši, varbūt vispirmināt jāsauc krievi, visvien. Un nu, šajā dienā tas nav liecams vārds par to kultūru, nu, kad Piškoki ir mūžnieki balta vācieši, taču mūsu etnografisko kultūru sāka pētīt. Pēc pagadā revolucionāri, Bielenšteina, mūži nodiecināja vēl, vēl citiem nodiecināja. Labi, kad Bielenšteins bija izvācis latviešu pēdīt. Materiāls, ko bija izpētījis. Tagad, es domāju, mēs varētu pāriet pie konkrētākā situācijas laikskolīgā. Es biju lūdzis, lai Māris iejaucās ar saviem. Jā, kā ir mūsu laiks? 20 minūtes. 20 minūtes. Tā, es ieņem tagad varbūt tajās, lai saprastu latvisko ainu, vai ir vēl latviskais varētu uzdot tādu, vai latviskā ainā ir vēl dzīve, vai ir latviskās ainās relikts. Ir, es gribētu, es jau teicu par to graudu, bet tajā posmā jūs graudziet raudus. Iemācīties skatīties, saredzēt tur latviskā ainā. Un kas ir holandiešu kilometriem pašais sarkanais kulpilauks? Nu, garlaicīgi, no pirmā brīdī jau man. Rekuļu apšu dzelti ālu, bet tur nav dabas daudzvienība, ainavas daudzvienība. Un tad var saskatīt, braucot uz zemlē, notiek traģēdija ar Latgali, tā šausmīga aizauga. Tajā posmā, kad aizauga latviskās ainavas dīrumi, tad vēl ir ļoti skaisti. Tas brīdis ir vēl tur ir krāsu dažādi, tur ir tie mazie koci, un viss neizauga vienlaicīgi. Pašlaik Latvija vēl ir ļoti skaista, bet viņa ir citādāka trusma. Bet Zemgalē tur tīrumus mēs uzturam, un tur īstenībā nekas neizauga. Un, lai saprastu, redzēt, cik dzīve ir latviskā ainā, es pats atos spārgos, un augšas var redzēt brīnuma aizkustinājumu. Latviskā aina Zemgalē, tāpat arī Vidzemē, ir dzīve, viņa ir ievainota, sakot ļoti drusku. Un es braucu, tagad jau man būtu jāņem, kur manā tas rādāmies. Kur tas mikrofons ir, tad es rotas mikrofonu, nevarēju pietrot. Es mazliet gribētu rādīt, ka viņš ir pašu tagad zinu, jā, man tas iedodot to rādām, bet tas rādām es ir nebita tas ar to rādīt. Nu, labi, es stāstīšu. Redziet, es Zemgales tīdzenumā. Nu, kā viņš saglabājas, nekad visus neiznīcina. Koks, nav nekāds diškoks, viņš tur ir saglabājies. Tagad Zemgales tīdzenumā nepavēlēm, tas nekas, mēs tāpat neizmēģisim viņu. Bet tie tīrumi, nu, skatāties uz šo, tepiču šo augumu. Citi apārti, citi ne. Atvēl nekāda, varbūt zemes izšķētība, varbūt kas tad maz tīrumi. Varētu nākamā, jā, teinieši sašķēlēti. Protams, tur viņas ciršana diezgan daudz sašķēlējuši. Bet, nu, vienalga ir milzīgais ājums. Kad es braucu par Zemgales tīdzenes šoseju, tur cik bieži lapsas un stirnas uz šosejas ir. Ir tālāk. Jā, viņas dzīvo tajās mazajās pirstaliņās. Tagad te ļoti labi redzam, ka, redziet, un es sacīju tā tiekā Mārims un citiem esmu teicis, ka latviešu zemnieks, viņš pārcieta trīs atbrīvošanas. Pilsīgo pasaules postošo kāru izsūtīšana divreiz uz Sibiriju. Un kolhozu nerācijas. Tagad, un tagad viņu palaiduši vaļā, viņš atkal tādā tāds, kā dzīvnieks, kā tādi tarakāni no sprosta, izskrien, šprukt, redziet, visi dzīvo atsevišķi savās mājās. Būtu man tas, es rādītu, retādiņu. Viņi savādāk, viņiem kaut kas ir iekšā, lai es piemēram, esam mūsu gēnās, ir vācieši, mēs tās daudzās, bet
bet retā mums gribam šī visi raksturīgākā, vai ne? Un tīru un mazi, tagad kas draudot, kas jūs, tagad pārtos debiti, iztēs pārtot šobrīd, viņas pārtot ārzemniekiem, viņas 2-3, vai 2000 hektāra atkārta, 5000, un tad šitais laukums viss tiks pārvērsts un vēl tālākais šim katru rāmiem vienā milzīgā, sacīsim, rapšu dzeltenā, tur kaut labus vai, es nezinu, tulpes vai plaucēs, nu atkal skatāties, es tikai tālāk, atkal ir mājas, es tur, redzēju, tur viens vaļāju garā tā māja, tā jau nācība, tā ir bijušās mājas vieta. Es esmu pētījis, kur dzīvo cilvēki, un kur ir saglabājies tas, un nekad nevar mēsturis, kaut kas vienmēr saglabājas, man liekas, ka šitā ir drupa, ka tarvēs mājas nav, un tā vec māja, kas paliek. Lūk, un, bet, nu, galvenais, būt tas, jā, tas cilvēks, kam šī māja zene pieta, jā, tā ir vecam amnība, tu kaut kur tajā no šiem te būtu, tad viņa baigā no naudu, un arī latviskais biznesmenis, samaritātais nacionālists, vai ne, pārdos to zemi. Un nopirks, un mums būs viena līdzene, es varēsim, nebūs mums jābrauc tik centīgi, rekustam, cik ir prezidenta Kvieša māja. Viņš jau pat ir lielākas krastā. Bet redziet, mums nebūs jābrauc pēc tā skrienam, mums vajag uz svešām zemēm, šodien vienmēr stāsta, ko tur var redzēt tajā zemē un tajā zemē. Nu, te uztaisīs milzīgus tīrums, tad tādā ziņā varēs nebraukt, lai es skriet uz svešām zemē. Te mēs redzam to upes veidotos līkumus, bet mazās upītis ir veidotos brīnišķīgos līkumus, kurus padar laikā melarē, un tagad mēģina tos līkumus atdot atpakaļ, it kā, tas ir kaut kā mežiem, nu, daži skaitļi, piemēram, kas kliedz, ka latviskā, nu, mēži gan trīs iznīcinā. Latvijā... Vai laiks man cauri? Jā, vai vēstībās, jā? Es vēl komēju. Es saprotu, ka tāds paņēmīgs ir atklaudē, bet es nolasīšos. Kā piemēram, latvisko Alvis Hermanis sacīja, ko kā izteicies. Latvija ir pilnīgi unikāla tiem cilvēkiem, kam ir svarīga tā. Priekš manis dabai ir ārkārtīgi liela nozīme, domāju tāpat kā visiem latviešiem. Varbūt arī tāpēc latvieši šiem Rīga nav sirdī, un viņi ir pieraduši dzīvot pat ne ciematā, bet mežā. Un tad, kad viņi atsevišķi dzīvot, tas ir tā kā mežā. Saviem māziem draugiem skaidroja, latvieši īpatnējā dvēse atšķiras ar to, ka latvietis ir pieredz dzīvot viens sētā. Viņi nesaprot, ko tas nozīmē. Saka, tas ir tad, kad tu skaties par logu un neredzi nevienu kaimiņu, tad tu jūties labi. Un viņš domā vēl tad politiski ar to izskaidrojumus, ar tas, kāpēc latviešiem demokrātie galīgi nepadodas. Bet es nesaprotu, kā viņš to domā par to demokrātiju. Tā vai tu vari parādīt, tas ir sliktā saimnās drusti. Ko? Sliktā saimnā tik vizuāli izrādīt. Jā, tad... Jā, man jautāt, bet kas es varu gribēju pārskriet to visu tā spēcīgi pārāk. Nu, pietiks, pietiks. Vai drusku pietrūk ir pārāk? Šādas ainavas mums bieži nav sastopamas uz skaidrību. Līdz diviem mums ir Emiņam laiks, un tad mēs jūs ir šajā, to, ko es mums stāstu, latviskās ainavas unikālā, tātad skaistot,
to mums vajadzētos visu Latviju ar UNESCO palīdzību, ar Eiropas Savienības pasludināt kā tādu iegumu vietu, kā tādu unikālu dzīves veidu, kur vajadz saglabāt. Jau manis pieskatītās, es vairāk biškotnes, vai kas vēlākāja suku dažādību. Latviešu vajag saglabāt. Latviešu sugu vajag saglabāt. Nu, ļoti pareizi, protams, ja nesaglabās latviešu, tad nevis, kas to nav, bet latviešu paši dažreiz izskatās, ka negrib saglabāties. Latviešu, ja būs pašpietiekams vienmēr, tad arī saglabāties. Man tie tā milzīgā pārmērtība laika, es jūs redzētu, kas tagad ir, es nezinu. Man, protams, jāsaka tā kā to sacīja tā viens lielais aktieris, kur izskrīt no prāta, viņš sacīja, man ļoti interesi dzīvot ilgāk, ja man tā interesē, kas tālāk notiks un kas vēl var notikt. Nu, man tāds kāds. Mums ko rādāt? Pēc mana pūksa jau... Tad es varu komentēt. Nu, 15 minūtes gadu nav. Jā, šeit ir, piemēram, pagrovies ainavas. Piemērs, lai paliek. Tātad tas ir ārējušu, laikam, ārējušu pagastā Dzirkšu kalns. Tātad senais zinīgais kalns, laikam, svētkalns. Nu, viņi tajos kalnos ir Grandslavi. Tos norota. Dažkārt arī kāds iedrošinājas pilsgalnu norakts, bet Dzirkšu kalns abic pusē tātad norakts, un es nezinu, kā tur tālāk veicas ar norakšanu. Rāda tālāk kaut ko, nu, karjeri, tādās karjeri, tad zemes rētas, bet, nu, tos jau var apmižot, un viņai paši apmižojas vai izveidojas. Redziet, ka latviskās vainās sastāvdēja tagad arī elements briesmīgs. Pat tikai pirmie, kas to ieraudzītu, 70. 4. Gadā es jau fotografēju no brīdumu un nezināju, ka tad indīgs, piemēram, vai tā cīņa veiksies. Interesants komentārs. Šito te vienu traktoru krāvu, pēc tam vēl otru traktoru krāvu es organizēju, laikam, 92. Gadā no Siguldas daudas dziļās gravas, kas ir 70 metri dziļa. Šitais viss ir no daudām, laikam nav no kāda cita gāsts, ne jā, vannas, kannas, pannas, ledus skapju, atpiekas, dzelaši visā. Tad to uzmest augšā, tas tad ir kaut kāds sportisks, šie jaunieši, to laikam liela daļa ir no tā vārta vai vides kluba, daudz ir pazīstami, cits par cits par rokās padeva tev, Lāris Petrevits sarpiedalījās. Viņš gādāja to traktoru, kas to veda prom. Kopumā mēs trīs traktori piekāvis. Otru, pēc tam, kad daudz galva to tīra, mēs tam par dienā pārcēlēs un viss nesādām. Nu jā, tas varbūt man mazāk, tas ar aina to, jā. Nu tā ir mana māja, kuras kādreiz dzīvoja. Jā, mēs viņš tikai ir stocies. Ejam tālāk, jā, varam. Nu, redziet, te parādās, tas ir jaunvilti, jā, tās manas sievas māsicas mālājas bija, viņas milzīgi mālāja Montaļas kursteņu, viņa ģimene izsūtīja Sibirijā, nu, māja fotogrāfētajā nemaldos gadā 75. Vai tur kurā gadā. Ejam tālāk. Nu jā, tā jau tomēr, ka tā ir no tā, ir Kautenes jūrmula, nu kāds ir gājuši tādā vietā ir mēstas. Nu jā, tā ir, te pat no Tālijā iet, tā ir Rīgā, Kalna krasts, otrā pusē ir tās jaunās mājas kādā 80. Vai gadā. Man tie gadi ir klāt, aha, nu redziet, Latvieta vidzemniece. Un nākamais gadis vajadzētu būt viņas māja. Un te viņas māja, te viņa dzīvo iekšā. Tajā daļā, kur viņi dzīvo, tur ir, redz, uzlikts jums. Bet tie ir tāli gadi, tas ir kāds 80. Kaut kāds gads. Es cenšos tagad vecos dievpozitīvus savus skenēju, jau ir
lāpes mīži. Nezinu kādā, ka tagad izskatās, tas ir tādā 85. gadā fotogrāfēts. Daudzas mīžas jau tiek centīgāk atjaunotas. Tā ir vērtnā līdži māja pret līdžu laņģu blintīm, kur dzīvojuši čināni iekšā notecinājuši. Es atvainojos Romi, jā, bet tie laikam ir čināni. Te ir atkal viena, tās ir laņģi mājas. Tātad vienā, tās ir augšā krastā, nu, tajos 78. gadā laikā. Es tāpēc atmanos pieņēmu. Un šeit ir, piemēram, 80. Gadā, tas ir Mārcienis parakstāt, ja? Bet tur tādu būdu viss ir pilns tajā pilī, dzīvoja, iebraucēja ģimenes apmetušās, un tā balkas kurināšanai viss apūvējuši tādas te pilis. Nu, tas ir, tas varētu būt Dobele gandrīz vai Mantiņas Kurstens, kur Dobele bija viens vienīgs Mantiņas Kurstens, kur, da, nu, te jaunajās, jaunā kolhoza ainava ciemata. Un es nedomāju, ka bet latvieši daudzi saprot un sakot, restaurē vecās mājas, kuriem, jo ir tomēr cilvēki bagāti, daži bagāti, kuri ir godīgi un dod savus līdzekļus, tautas, ainavas labā. Es varētu ar mūsu savu puiku uzvārdu, kurā tas krastā. Redziet, erozijas sākas, nu, tas bija jautos rajonā. Ārmoši dižosos, ko notecināja, tad es viņu pats procentu. Latvijā gan viena cilvēka ar mūsu dižosu notecināšanu notiesāja. Padomu laikos, bet šajos laikos netiesās nevienu tādā, kur nu vēl tagad jau nevar. Jā, atkal aiziet Latvijā, tas ir tie. Tā, ko mēs vēl varam parādīt ar komentāriem. Ko? Nu, tad būs jau tā, jā. 3 minūtes palikošas pēc video laika. Ko tas? Reku laika. Bet tu jau nezinu, ka viņš tā. Nu, viņš daudz jau pagāja. Tas, ka mēs tevi redzīju. Nevarēs pilnīgi spārāt. Bet droši vien mums ir 200 spārāt. Es tagad, kad tāpēc ieskanējums tos diebūstības, es jau nezinu, es labprāt aicinātu, ka varētu gadā tie, kas mani darbojušies nākt talpā uz kādu vienu dienu vai uz pusdienu un palīdzēt skanēt tās vēstures, tās bildes, kuras man ir desmitiem vai gandrīz tūkstoši. Mēs jau vaļājuši tūkstoši, kas mēs skanēs. Pavēl vaļā tās Andari Upīša, nevis Andari, bet Voldemāra Upīša. Voldemārs Upīca ir staigās. Redziet, kāds jau tad viņš bijis dabas vērtnīgs tālēk, ka ir Latgali, tur, kuras ir rakstīts. Un atkalē, jo es gribēju pateikt par tiem mežiem, kas saka, ka mežu tagad nav. Nu, atkal, ka daži tā pārmērīgie mežu, normatīvi bezstāvi, saka, mežu laiks nav. Nu, Latvijas laikā ir 29% meža, tagad ir vairāk par 50%. Nu, un piemēram, Drīdze ezera, kuru es vīzdams par krūviem, visādas akmeņus mērīju un alādas pat sameklēju. Te Drīdze ezera viena kāja, viņa sauc par kājām. Drīdze izskatās tā kā tāda Norvēģija, tā kā tādi fjordi, stāvi, krasti. Tas ir Latvijas laika bilde. Redzēt, cik maz tagad jūs Drīdze nevariet ieraudzēt. Es viņu redzētu, jālido pa gaisu, atkal jāskatās no augšas. Viss ir apaudzis. Un Latvijas laika turismu ceremonijā sacīts, ka Drīdzes neapšaubāmi, tādi vārdi, pēc atmiņas saka, neapšaubāmi ir viens no skaistākajiem Latvijas ezeriem, viens no, viņš neapšaubāmi ir viss skaistākais. Kaut tā arī, kaut neskatoties uz to, ka viņa krastos ir maz ko, viņš tomēr ir viens no skaistākajiem ezeriem. Ir Andris Urtāns, kurš ir saslēgies, kurš spēja jau turēties pret dabas aizsardzības trumsoņiem un sāk atbrīvot upes. Viņš ir tīra tādos krastus,
jo upe ir vajadzīgi, sirmi ir vajadzīgi savi, visiem tā radīvā, kas tur dzīvo, vajadzīgi ir saule. Ne jau visa upe pilnīgi, vīta tur ir tā jaustāvība, glēsta tikai tad jau viņi ievirdzas. Bet es vērtēju, ka tas varētu būt, nu, Andris runā par 30%, piemēram, un tas ir būtu brīnišķīgā no mūsu ezeriem, vienu trešā daļa 30%, lai šī krāsta, kur varētu fotografēt, kur varētu baudīt ezerus, tas pats par upēm attiecas, tas, kas ir mazās upes, tas ir mūžīgā trūsas. To viņš pierāda no bioloģiskā viedokļa, viņš tīrā ir tās drazes, kas ir iekšā tāpēc. Ja upi visā gavumā pilnu tikai ar kokiem nosēm, tad ne tikai ir lapas, bet grīt, zāri, visi tie veidu aizsprostus.